him. Jūs teica, ka mēs atpakaļ ceļā varēsim tur pašūpāties. Nevarēsim viņus tur. Man nepatīk fočāties. Vai tad? Pat pats tevi filmē, vai ne? Filmēt jau var. Ne jau fočā, man nepatīk fočāties. Šitā kogla. Bez stīgām. Ko ir viens tīk? Es vienkārši uzsītīšu, ka vien tās uzsūdīju, un tad mēs jau šo Reku, Lorets, guys! Tā izskatās tas, ko pēc pēr laiku. Ar
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star. Drinking any bad bitches, jumping in the pool, and I ain't got on no bra. Get the front of back, pulling on the tracks, and now she screaming out no more. They like Savage, why you got a 12 car garage and you only got 6 cars? En þessi smó aðra elva gamer. Kriki. Þetta var Kastofa ekki Mínu skóðanum. Þetta var skoði það byrður rauk og gröður. Byrður rauk og gröður. This is Griba at the puppet. Can we smash beat slides? It's a good snow flash that beat slide smash right now. A telephone. Ooh, sip the like button. Bet, yet to ace it all. Combi, the pie and belly. Ooh, they used to belly. Ne, uz to like button, šitā viņš izskatās, tikai viņš ir pelēks. A, ja viņš tev zils, tad tu esi vienkārši krasavčiks. Tu esi labākais mans subscriber. Tātad, pastāvīties, kā visi te tā izskatās. Tātad, es jums gribētu kaut ko pajautāt reāli. Jūs vispār esat kaut ko divas lietu? Tātad, reku, ar viņu filmē? Reku, tev nenormāli daudz mašīnas. Eiti! Es filmēju caur telefonu. Jā, bet viņš izmetās tikai es filmēju. Man liekas, ka tas vlogs būs visilgākais, ko es esmu vispār un video uztaisīju. Jā, kaut kāda mašīna brauc. Kopi mums saldējumu nopēc. Nevar cēpēc. Mēs esam lietu vārdu. Jā. Ne, jo vienmēr, bet trīs vārdu sakot. Mēs esam lietu vārdu.